Gotham Knights ir viduvēja spēle, kas savu dvēseli ir upurējusi kapitālismam. Pirmām kārtām – kaušanās. Kaut arī sākumā tā šķiet tīra laba, jo ir lēna, varot ciņam izsakot līdzi, vienreizēji paņēmieni un spējas ar laiku sāk garlaikot un nogurdināt. Nevienreiz vien pie sevis nodomāja, kaut ātrāk spēle beigtos. Tad patrāps kaitinoši pretinieki viena pēc otras, kuram jāveic monotoniska darbība, lai pieveiktu, pārbaudīja mana pacietība. Citiem vārdiem, vienveidīgā kāja tā aizgāja līdz kaklam, ka piepeši sāku ignorēt Gotham pilsētu, visas blakus misijas un uzmanību veltīja tikai stāstam. Otram kārtām spēles varoņa balss ir vāji ierunātas. Nespēja uztvert personāžu nopietni. Nevien no tēliem ar savu balsi nav palicis atmiņā, ja nu vienīgi Jacobs Kane's un Batman atstātie faili, kurus diktofonos ir interesanti klausīties. He's really gone. 16. Batman failed. I failed everyone. Neviens supervarons sirdziņumos man nerūpēja, jo viņi īsfilmiņās attainoti triviāli, bez izteiktām emocijām, sāpēm, personības rakstura iezīmēm. Vienīgā vieta, kas man patika un kaut cik rūpēja, ir supervaroņu mājvieta. Tajā varoņi plāno stratēģijas, kā pasargāt pilsētu no ļaundariem. Brīžiem šajā mājvietā patrāps intīmi notikumi ar Batmeiteni, Robinu, Red Hoodu un Akts spārni. Šie notikumi ir īpaši ar to, ka mēs supervaroņus iepazīstam bez kostīmiem un redzam, ka zem tā ir vienkārši cilvēks ar problēmām. Nemeloši, ka daži notikumi mani aizķēra un radīja ticību, ka varbūt tomēr iemīlēšu kādu tēlu, bet beigās tās bija veltas cerības. Neliela rūpa man tomēr pārņēma par Red Hoodu, jo viņš glabā sevī melnu pagātni un cenšas būt labāks. Hei! Thanks, Babs. Trešām kārtām pilsēta. Vizuāli tā ir skaista. Staru izsekošanas tehnoloģija te vai uz katra stūra, bet ar to nav gana, jo vēlāk visas lokācijas šķiet līdzīgas. Pilsēta kļūst garlaicīga. Papildu misijas, kur jāpalīdz civiliedzīvotājiem, jāaptur noziegumi, banku laupīšanas, jāglāb ķilnieki atkārtojas. Tikai ar laiku mainās misiju sarežģītība. Tā rezultātā liekas, ka spēlē šīs misijas ir ielicis tikai tādēļ, lai tām tur būtu jābūt, nevis tādēļ, lai tās būtu unikālas ar jēgu. Braukt ar Batmana motociklu ir slikti. Ātrumu vispār nevar izjust, agregātu nevar uzķūnēt un padarīt spēcīgāk ar ieročiem. Var mainīt tikai krāsu. Braukšana ir tik nomākta, ka vairāk deva priekšroku skriet ar kājām un lēkā pa mājas jumtiem. Paldies Dievam, to darīt ir salīdzinoši patīkami. Bet viss nav tik slikti, jo man ļoti priecēja supervaroņu kostīmi. Tos var mainīt, un to ir daudz. Daži kostīmi izskatās sasodīt eleganti un ir iespējams mainīt krāsu un formas. Tas piedeva odziņu un prieku, kad redz savu varoni jaunā izskatā. No spēles stāsts var mācīties. Tā apspriež humanistiskās vērtības un vienbrīd bija izbrīnīts, ka mans supervarons pieņem lēmumu, kuru es tiešām negaidīju un aizdomājos par tā pareizumu. Dažas spējas, ko var attīstīt, ir aizraujošas. Man patīk, kā Batmeitene no sava apmetņa izšau asmeņus, kā Robins vicina ieroci, kā Red Hood spēja pātrināt šaut un kā naktspārns ar savu akrobātiku izvarās no ienaidniekiem. Šīs spējas un paņēmieni ir cienījami atainoti. Tos ir forši izmantot. Tā visa vārdā Gotham Knights ir līdz galam nepiepildīta spēle. Idejas ir labas, realizācija vāja. Stāsts kaut cik interesants, bet izpildījums pavirši. Pilsēta detalizēta, bet neelpojoša. Spēles veidotāji Gotham Knights nav devuši savu radošo dvēseli, lai tā kļūtu par vienreizēju spēli, bet gan viduvēju un paviršu produktu. Morning, Alfred. Richard.
You know more than anyone that being a leader has a cost. You needn't shoulder it all alone. I don't know what you're talking about. You know, at times, you can be much like Bruce. I'm nothing like him. Of course not. So, unlike him, you would never push through an injury. I'm fine. See? I'm good. Knowing when to take the help that's offered is a sign of a good leader.